Lai neesi sadātos pie datora, es... Ko tu daru, lai neesi sadātos? Man vienkārši paliek tāda sajūta, kad ir jāceļās un kaut kas jādara. Nu, kad pietiek sēdēt. Jo tāpatās tā ir lielākā dienas daļa, ko tu pavadi. Un vienkārši vienam mirklī saprot, ka davai es vienkārši atstāšu mājās gan telefonu, gan visu vienkārši aizdošu pasargāties uz mežu. Es vienkārši eju gulēt. Tā ir gulēt? Jā, es mēģinu ieplānot droši vien kaut ko vairāk, kaut ko citu dzīvē darām, un tad es neiesēdēšos tur, ja man kaut kur ir jābūt. Es esmu izstrādājis rutīnu, kad es zinu aptuveni, pēc cik ilgu laiku jāiet paēst, vai jūs tos labāk un varētu ilgāk pēc tam sēdēt pie datora un atkal doties paēst. Lai neiesēdētos pie datora, es dabūju draudzeni. Viņa ir tā, ka šobrīd kontrolē to visu. Nu, ir brīži, kad gribas aiztaisties ilgāk, un tad ir tāds, nē, viss, ejam darīt kaut ko citu. Ir jau forši. Neveiksme nav uztverē. Tad, kad tur varbūt neesi priecīgs par to, ko dzīvē dari, būt neveiksme, no kuras var izkāpt, bet man liekas, katram ir jābūt tā kā priecīgam ar to, ko viņš dara. Dzīve ir dzīve, dzīve iet uz priekšu, un ja tu uzskatīsi katru lietu, kas notiek ar tev pa veiksmīgu vai neveiksmīgu, Tu baigi sāksi mētāt tādas svariņas apkārt, bet ja tu uzskatīsi, ka viss, kas notiek, ir, lai tu pēc tam no tā kaut ko iegūtu, tad saskatīt neveiksmi, tas jau ir vienkārši tāds zaudētāja mentalitāte. Neveiksmi manā uzturē ir pazaudēts laiks. Tiešām tāds, kas ir pa podu nolaists. Ir tādi brīži bijuši. Ir arī pasēdēts vecīgā līdz kādiem 6-7 no rīta foršā. Sabiedrībā ir arī bijuši brīži, ka pēc tam domā, ne jau tā principa dēļ, ka tu esi kaut ko nepareizi vai kaut ko darījis, bet tas, ka ar nepareiziem cilvēkiem es pazaudēju laiku, tas ir baigais nē. Būt nelaimīgam, justies slikti. Ir jāatrod veids, kā savā dzīvē justies labi, darīt lietas, kas tev patīk, kā vienkārši atrast to veidu, kā justies labi, vienkārši nejusties slikti.